Līdz pat pēdējiem brīdim, kamēr vien aģitācija bija atļauta, Polijas partijas, kurām vien ir iespēja iekļūt parlamentā, centās to izmantot, jo katra balss ir zelta vērtē šajās vēlēšanās. Un pēc dažādu avotu sniegtiem datiem līdz pat 14% ir tādu vēlētāju, kuri vēl arvien nebija izlēmuši par ko balsot un iespējams varētu izšķirties tikai jau nonākot līdz vēlēšanu urnai. Aptuveni kādi 30-40% paņem informācijas lapiņas, un laika pa laikam ir arī negatīvi viedokļi. Jūtos apkaunots no savas valdības un Polijas politikas. Tai ir jākļūst vairāk kreisi orientēta. Šajās vēlēšanās mēs cīnāmies par demokrātiju, cenšamies paglābt no tā, ka Polija izstātos no Eiropas Savienības. Šodien kampaņa jau noslēgusies, bet tās laikā Polijas sabiedrība vēl vairāk sašķeltas starp galvenajiem politiskajiem sāncenšiem, Kačiņski un Tusku un viņu atšķirīgiem uzskatiem par valsts attīstību. Kačiņskis līdz šim vedis Poliju pa konservatīvu, tradicionālu, katolisku vērtību ceļu ar uzsvērtu nepatiku pret migrantiem, stingri pret Krieviju, nepiekāpīgi pret Eiropas Savienību un ar prasībām Vācijai maksāt par Polijai nodarīto postu pagājušā gadsimta karos. Kas ir likts uz spēles šajās vēlēšanās? Pirmkārt, kur tiks pieņemt lēmumu? Vai tā būs spēcīga Vācija un spēcīga Maskava Polijā? Vai spēcīga Polija Eiropā? Šis ir pirmais jautājums, kas ir ļoti svarīgs. Otrs jautājums ir par to, vai būsim drošībā. Mūsu devīze ir droša nākotni Poļiem. To jest to, či beņģemi bezpiecni. Otuž, no našim haslom jest bezpiečna prišlošt Polakov. Te ir Polija, un tā iet savu ceļu, to uzsver valdošās partijas atbalstītāji. Kamēr Tusks ir par Eiropai un pasaulē atvērtāku, demokrātiskāku Poliju, kur valdība nediktē, kā pilsoņiem dzīvot, ko mīlēt un kur baznīcas loma nav tik liela. Tuvojas lielas pārmaiņas. Tā ir Polijas atdzimšanas zīme. Kampaņā pret Tusku celti gaismā viņa valdības arhīva dokumenti, kritizējot valsts aizsardzības plānu, arī nodomi ielaist nelegālos migrantus, izpārdot valsts īpašumus. Zinu, ka jūs saņēmāt vāzi ar zeltu un sudrabu no Putina 2010. Gadā. Par ko jūs to dabojāt un cik vērta tā ir? Ja platforma tiks pie varas, tad būs kā Lidl veikalos, Vācijas nedēļa un aviokompānija vāciešiem. Franču nedēļa un energo uzņēmumu frančiem. Viņi pārdotu mežus, Baltijas jūru un Tatru kalnus. Vai jūs zinājāt, ka Mateuš Moravieckis un Obaiteka kungs pārdeva Gdaņskas naftas pārstrādes rūpnīcu Saudu Arābijai, kura par to samaksāja divreiz vairāk nekā par futbolistu Cristiano Ronaldo? Tā bija modernākā naftas rūpnīca reģionā, mūsu kroņa dāgakmens, kur ieguldījām miljārdu zlotu. Arābiem tā atpelnījās dažos mēnešos. Kilka miesięcy wypracowanego zysku z tej rafinerii Arabowie właściwie spłacili już to, co co zapłacili za rafinerię. Predstāve ir izvērtusies personiskos apvainojumos par pašreizējā premjera salīdzināšanu ar koka lēli Pinokio, to kāda, kuram ir matu krāsa un arī ļauni jokots par valdošās partijas centieniem pievilināt vēlētājus ar sociāliem labumiem. Short messages pushing to the polls with the fake offer of the law and justice that we are. Īziņas tika izplatītas ar viltus piedāvājumiem, it kā no partijas likums un taisnības, ka mēs piešķirsim pensionāriem bēres par brīvu. Tas bija absolūts viltojums. Tas iespējams bija nācis no kādas citas partijas, varbūt no Krievijas propagandas. Šī kampaņa atšķiras no citām arī ar to viltus ziņu daudzumu, kas nonāk Poļu sabiedrībā un saziņāts ar sociālajiem mēdījiem. Partijām un apvienībām ir ļoti grūti ar šīm viltus ziņām cīnīties. Polish communication of social media. So it's very hard to the parties, to the committees to fight with the fake news.
Prognozes rāda, ka Kačīnska partija likums un taisnīgums, jeb tā sauktais PiS, varētu uzvarēt arī šoreiz. No mūsu valsts viedokļa raugoties, esam veiksmīgi sadarbojušies gan Tuska valdības laikā, gan tagad. Latvijas vēstnieks Polijā vērtē, ka Latvijai sadarbība ar Kačīnska valdošo partiju ir bijusi pat ļoti laba. Par nākotni lielākā bīstamība, ja pēc uzvaras tie partneros paņem ultranacionāļus. Es domāju, ka lielākais risks būtu, ja veidojas tomēr kaut kāda formāla PiS un konfederācijas, teiksim, koalīcija. Ņemot vērā konfederācijas, varētu teikt, no tādiem nosacīti lozungiem ir pret. Pret Eiropas Savienību, pret augstiem nodokļiem, pret dziļāku sadarbību ar Ukrainu. Un, ja PiS koalīcijā šo politisko spēku, viņš to nevarēs neņemt vērā. Šīs vēlēšanas Polijai zīmīgas arī ar to, ka pat uzvara var nenozīmēt vieglu veiksmi valdības veidošanā. Probably the result will show the winner, but iespējams, ka rezultāts parādīs uzvarētāju, bet neparādīs to, kāda būs valdība. Jo iespējams, ka nebūs partijas, kas iegūs 231 deputāta vietu Poļu parlamentā. Tā kā gaidām ļoti smagas un ļoti grūtas sarunas, lai izveidotu jaunu valdību. Polijas prezidents Andžejs Duda gan jau ir paziņojis, ka valdības veidošanu vispirms uzticēs vēlēšanu uzvarētājiem. Audita Krenberga, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija no Varšavas, Polijā.